Re! Viss ēters ir te! Ukrainas kara bēgļiem daudz vietu jāpamet, pagaidu izmitināšanas vietas. Tie ir viesunami un brīvdienu mājas, jo sāksies aktīvā turisma sezona un dažādu svētku svinēšana, kas atpūtas vietu saimniekiem liek pildīt saistības pret klientiem. Esam jau stāstījuši, ka bažas par turpmākajām Ukrainas iedzīvotāju izmitināšanas iespējām rais arī samazinātais valsts atbalsts. Paldies! Mūsu ciemošanās viesunamā Zaļā sala Rēzeknes novadā ir emociju pārpildīta. Prieks mies ar asarām, jo pēc teju 4 mēnešu kopā būšanas vairāk nekā 15 šeit izmitinātajiem Ukrainas kara bēgļiem ir jāmeklē citas pagaidu mājas. Nas priņeļi kā radnījiek. Mūs pieņēma kā savējos, neko mums neatteica, ļoti palīdzēja, mēs jutāmies kā mājās. Mums šeit ļoti patika, paldies Ritai, Viktoram, Inesei, Anitei, visai ģimenei. Šobrīd mēs strādājam, dzīvosim gaļas kombināta kopmītnēs. Šobrīd ir tāda situācija, ka mēs arī socās gozu sezonu, un tos ir mani saistības pret cilvēkiem, kas ir rezervieši, naktsmītnis, un tas ir ākas, un visur tos savu svinību organizēšanai. Apzvinieju ir draugus, ir rodus, un tad jaunoko mētiņa rodās. Domā mamas, ka Rēzeknīca ar bukingu paskatāsimies, jā, un te patās mēs hostelēts rūmu. Mēs vienojamies, ka jī šitos divas naktis, tātad pīdiņa, sāzdiņa pornakšņoja, svādiņa vokurā, atgriežas šitā pie mūsim atpakaļ, nu tad mēs tā mieginosim, kā es sakūtu, līdz nokušom kozam. Viesu nams Zaļā sala ir viens no tiem, kas līdz šim saņēma valsts finansējumu par Ukrainas bēgļu izmitināšanu. Lai gan no jūlija tas būtiski samazināts, saimniece uzsver, ka arī pēc kāzu sezonas Ukraiņi šeit būs gaidīti pat bez atlīdzības. Tāpat mēs tūmoju arī zīmes periodā, kuru no bez kādas samaksas, jo nu nebija mārī jau tas nauda, tas ir noteicūšas, bet tas, ka tu vari palīdzēt kādam cilvēkam, jā. Jo no kotras jau var arī ar tū mozu bierniņi izakortoties darba. Viņa aizloba prota, ir pamatuši savu valsti, ne uz kuru tu brauci, jā. Lai globtu savu bērnu dzīvības un... Nu, bet atsaucīgokim. Bez pajumtes šeit sastaptie Ukraiņi nepaliks. Daļa jau atraduši īres dzīvokļus, citi turpinās dzīvot Rēzeknē un novadā pieejamajās kopmītnēs. Daudzi jau šobrīd sapņo par atgriešanos Ukrainā, tomēr viņiem pieejamā informācija liecina, ka tas esot pāragri, jo dzimtajās pilsētās turpina skanēt gaisa trauksmes un notiek apšaudas. Nav jozatraucās, kāpēc sova valsts atbalsta pieejamo termiņa beigumu, kā es jau minēju, tom 120 vai 90 dīnam, ka neviens jūs orā neaizliks. Kotras uzņēmējs ir apsaņēmis veikt savus apriekinus, cik jums izmaksas konkrēto visu nomā ustabeņa. Un jums tiks piedāvāti beigumi, ar kuriem Ukrainas varēs doties pēc tam uz sociālo dienestu un saņemt atbilstošu pabalstu. Pat laban Rēzeknes novadā izmitināti vairāk nekā 500 Ukrainas kara bēgļi. Pašvaldībā uzsver, ka kapacitāte vēl ir, bet neliela. Beatrise Jakobsone, Osmas Prukte, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.